Režisors un scenārija autors Vudijs Alens piedāvā. He met me at a party and swept me off my feet. Stāsts par vienas sievietes dzīves līkločiem. Jasmīnas stāsts. Keita Blanšeta, Salija Hokins, Aleks Boldvins un citi attiecību drāmā Jasmīnas stāsts. I fell in love with the name Jasmine. Uzmanību! Nāc uz filmas Jasmīnas stāsts Cosmo pirmizrādi 12. septembrī un laimē balvas no Eivon.